Tagad jūs dzirdēsiet Raimonda Paula mūziku no izrādes Džons Neilāns. Thank you.
kā nākošā būs ebreju tautas deja Kreitfolka. Šo jūs dzirdēsiet latgaliešu tautas dziesmu Tibei lūbi alu certi. Uzsāšanās noslēgumā Raimonda Paula mūzika O Lady.
bumbu solo Viktor Drejman. Paldies par uzmanību un aplausiem. Sirsnīgi aplausi Tukuma Daņšu spēlēm. Un pēc maza brīža sagaidīsim Jērtēnu Muižas muzikantus.